Esiet sveicināti šajā nedēļā, nu laikam tā sagadīsies, ka mums nāks politiķi ciemos. Vakar Edgars Jaunums bija, šodien Zaļās partijas līdzpriekšēdētājs vienlaicīgi, nu, ZZS arī viens no tiem augsts cilvēkiem. Viestur Silnieks, paldies, Viestur, kā atnāc. Man drusku pamainījās pirmais jautājums tādēļ, ka braucot uz filmēšanu, es ieraudzīju ziņu, ka Zaļā partija ir pieņēmusi lēmumu, tā kā aicināt vispār nebalsot prezidenta vēlēšanās ceturtdien. Nu tā raksta žurnāls ir internetu versijā. Vējons esot uzvandījis un teicis, ja būtu rādāk, nu whatever. Zaļās partijas mājaslapā var izlasīt precīzi to viedokli, bet doma ir tāda, ka ne jau tā kā aicināt tagad deputātus nebalsot ne par vienu kandidātu un tā tālāk, tad tas aicinājums ir tāds pārskatīt, vai vispār prezidenta vēlēšanas tagad ceturtdien ir vajadzīgas. Nu, ir pikanta situācija. Ja nevar, teiksim tā, nu, ja tās vēlēšanas ir, nu, tad viņas ir, un tad jau mēs neaicinām nebalsot par kandidātiem, ja? Mēs aicinām pārskatīt šo lēmumu, jo kas tagad sanāk? Sanāk tikt interesanti. Saima, kura tā kā tāda pusleģitīma, juridiski jau viss ir, nu, rakstīts, ka viņi jau spēkā strādā un tā tālāk, bet tātad mūsu sabiedrības izpratnē tur visi nelieši oligarhi, korumpanti, visi ļaunie, ko prezidents ir pateicis. Nu, tā, emocionāli ņemam. Tagad šitie te ļaunie oligarhi nelieši ievēlēs jauno prezidentu. Un tagad mums būs 4 gadus šo te bandītu, tā teikt, vēlēts prezidents, kurš atkal turpinās šī īstenot veco politiku, noziedzīgo. Labi, bet pagad, bet Āboltiņam, man liekas, teica, ka nav varianta, ka ir jābalso. Ja jūs tur vienkārši kaut ko spinojat atkal. Varianta ir tāda, ka juristiem ir stress par to, ka valsts paliek bez vadības. Šobrīd tā vadība ir tāda dikta uzticama. Nu, tā teikt, nelieši Saima, viņu pašu ministru kabinets un prezidents, kuram ir termiņš beidzies. Nu, kas tad tagad? Mums ir rīcība spējīga, efektīva, jaudīga valdība un tā tā. Nu, labi, bet kas, nu, ir tas, nav. Kas, ir tas, kas ir tas logs, pa ko jūs gribat runāt? Respektīvi, ka tā tad pienākums pilda Saimas priekšsēdētāji? Līdz brīdim. Kad? Nē, tātad schēma kāda, ja pakāpēs obišķi apkaļ, kā tap Latvijas valsts. Tas būtu arī pareizais piemērs šim. 1905. Sanāca, gadā? Nē, nu, sanāca kopā. Jā, izsīt muižām logus, sanies malku, labāk vilkam, jā, un pielēja duguļu. Nu jā, tas arī bija variants. Neapmierinātā tauta ievēlēja Saimu. Patīkams foršs priekšstāvis tautas, ko sauc par deputātiem. Šie ievēlēja savukārt svaigi forši cilvēki jauku mīļu prezidentu. Un savukārt tālāk prezidents izvēlas ministru prezidentu, pa ko nobalso Saima, un viss tā ķēdīt. Ja? Šobrīd sanāk tad pusklib viss tas variants. Balso, ko grib, tad pusnelietīga. Ja, tā ir, jā. Nu, tad uztaisam referendumu. Referendums pasaka, lieši vai nelieši. Tā ir 23. Jā. Ok, jā. Līdz tām laikam. Tad variants. Jūlijā vai jūnijā, sapcīt? Jūlijā. Paldies Dievam, ja mēs Jāņos normāli apkoduši tautu. Un visi nobēl par to, ka Saime nedrīkst atlaist. Nu, tad, lūk, tad sanāk kā? Sanāk uztais referendumu. Referendumā tauta pasaka, nelieši vai normāli? Jā. Variants A, nelieši. Okay. Visi mājās. Tā. Notiek rudenī jaunas vēlēšanas, ievēl jaunas muku Saime, jaunās mukās Saime prezidentu, un visi valsts ir tīri attīrījusies. Okay. A kurš daudzās pa to laiku par Rīgas pili? Par Rīgas pili? Apkopēja? Otra apkopēja. Jā, jā. Nu, viņi strādā pēc budžeta, kurš ir pēc plāna pieņemts. Vien 12. No gada saņem algu, ja, tur problēma. Nekas nemainās. Bet tajā brīdī ir tā, ka pilnu viens nedauzās, aizstāja Saimas priekšsēdētāji līdz referendumam. Okay. Referendumā pasaka, ka visi nelieši. Jā, jā. Tad vienīgais, kas mums ir rīcības spējīgais, ir premjers. Ja mēs premjeram neusticamies, jo ministra kabinets strādā līdz sanāk nākamā valdība. Tā. Tad vai mēs vienotībai neusticamies tagad, kas tad premjeram vai nē. Un ministra kabinets jau strādā, visas funkcijas pilda. Tad tā kā premjers paliek pirmais puisi sādžā. Jā. Nu, lūk, un tad viņš strādā līdz vēlēšanām. Un tad jūs nogāžat valdību, ieliekat Lembergu pa premjeru. Nevar to izdarīt, tāpēc, kad nevar nogāzt kaut vai teoretiski varētu. Jā. Bet līdz ieceļ jaunu valdību vecā turpina strādāt. Nu, labi. Tad nav pat jēga to darīt. Un variants B referendumā pasaka, nē, tautu Saimu neatlaiž. Nākamā dienā taisam prezidenta vēlēšanas. Labi, un te mēs nonāk. Un viss sanāk tīri kārtīgi. Ok, nu es godīšu, ka tas ir intelektuāls vingrinājums. Es nezinu, jūs paši pieļaujat, nu, Zaļā partija, ka tas kaut kā gūs atsaucību Saimā ceturtdien. Es domāju, ka Saimā atsaucību negūs, jo redzīt, līdz tam jāsavāc 10 deputātu pāraksti, lai varētu priešlikumu, okay. Ja prezidija lēmums jāmaina. Tas ir vingrinājums.
Viedokļu izteikums. Jā, okay. Es teikšu, jā, bet zināmā mērā tas ir tāds brīdinājums arī parādīt tam, ka nevajag sastript karstu. Abi. Vēs prātu un redzēsiet, ka vēlāk līdzīgi kā Zetleram 4 gadus teica Zolodārs prezidents, protams, tā tagad, šim prezidentam jā. Jau šūpulī tiks ielikts jā. Iekšā, kad neliešu oligārhu izvēlēs. Jautājums, vai mēs to vajag, vai mēs ir, to gribam? Ir tāds risks, jā. Labi, bet tagad atgriežamies īstenībā, mēs pilnīgi nejauši telepātiski nonācām pie jautājuma par 23. jūliju, tādā nozīmē, ka... vai kā? Vai tev ir iekšējā sajūta? Var neteikt par zaļiem zemniekiem vai, vai zaļo mm-hmm. partiju. Vai tev ir iekšējā kāda sajūta, ka kāda partija tomēr apzināti teiks, ka pagaidiet, bet nu iesu pozicionēsies, ka lūdzu ejiet un balsojiet pret Saeimas atlaišanu. Domāju, ka nedrīkst tā neviens. Viss tagad baidās. Kā politiski partija ar savu paziņojumu tā neviens neies. Individuāli varbūt jā. Nu, tas nozīmē, es viestur silnieks. Jā. Es saku, es uz referendumu iešu. Tev arī Mārijā iet ir, jā. Bet es balsošu pret, piemēram. Jā. Es domāju, ka tāda rakstura nav, būs bet, šie bet, bet, bet nav īsti loģika, tāpēc, ka jā, jā okay, ir spēki, kas ir pozicionējušies un saka, ka Zetlers izdarīja pareizi. Nu, vienotība, nacionālā apvienība un tā, ok. Bet ir spēki, nu, kas saka, nu, tā kā nu, nav īsti pareizi. Mm-hmm. To skaitā, nu, es atvainojos jūsējies vīrs hūtē, ja, kurš mm-hmm. saka, nu, ārprāts. A, tad kur ir problēma? Nu, tad tā, ja tā ir nostāja, tad jūs sakat, Mēs aicinām savus atbalstītājus, kurus atvainojās, piemēram, gan zaļiem zemniekiem ir pietiekoši daudz, iet un balsot pret Saeimas atlaišanu. Formāli tev ir taisnība, politiski smags variants, jo lielāk... Jā, pareizi saka. Bet ir gan politika, nu labi, tad nonesīs, tad nenonesīs, nu labi. Tā ir, un tas ir tas, ko mēs esam ar tevi diskutējuši vairāk kārt, kad politiskie uzstādījumi, viņi tie, kas ir ilgtermiņā, tos nesaprot. Tos, kas ir īstermiņā, tu lītās rītā latu pie pensijas vai latu pie algas, uzreiz skriešu pār nobalsot. Mm-hmm. Ja? Bet, ja saka, klausies, vai tu esi gatavs pieciest pusgadu, lai pēc tam būtu, tā no, teikt, varētu no. Aizņemties un nopirkt māju? Nē, tu traks vai esi. Tā. Labi, tagad man interesē, jo jūs tomēr kaut kā tā kā norunājāt. Tu biji koalicijas padomu vakar? Bija, bet es nebiju nepiedalījies. Nu labi, tu brauc arī ten, pareizi darīt. Bet tas nav par to, ka lai kā man simpatizētu vienotību, teiksim, nu man tā kā druski jau sāk uzjautrināt šitā kartīša radīšana, ja? Nu, ko jums tur vakar parādīja? Dzeltenot? Dzeltenot. Ok, nu jā, skaidrs, mēs pēc tam pa telefonu smējāmies. Tas ir tāds Nu jā. Jā. Nu, ka pēc tam būs oranžā un pēc tam būs sārtā. Jā, un beigās zaļā. Sarkanē nenonāks, un pēc tam sāks no sākuma ar to. Ok, bet nu vienalga, kas ir tas sausais atlikums pēc vakardienas tikšanās? Un skaidrs, ka kaut kā, nu tad bija pēc tam pieņemts lēmums tomēr mēģināt strādāt kopā. No otras puses kaut kas skaidrs vienotībai bija jāsaka zaļiem zemniekiem. Nu, jūs, nu labi, tu netikies, bet tad cilvēki tikās. Uh-huh. Kas ir sausais atlikums? Ja neskaidrs Brigmaņa tēzes strādāsim, kas, protams, ne, es esmu šis nāk ārā un saka, nē, mēs pieņēmām lēmumu, tagad mēs sitīsim muļķi. Jā, nu, protams, ka nē. Sausais atlikums ir tāds, ka vienotība pastrādās mājās un sagatavos savus rakstiskus punktus, kādā veidā viņi saskata šo te tiesiskumu, kuru vajadzētu mums tā kā ielāgot, ievērot vai tā ņemt vērā. Viņi pateiks, ka te ir viņi kaut kāda likumdošanas. Mēs pateiksim. Viņi pateiks, ka mēs uzrakstīsim, apmēram tā. Viņiem vajadzēja pauzi, jo nebija gatavi uzrakstīt. Nu labi, bet tas te varētu būt kaut kādi konkrēti likuma grozījumi vai kaut kāda tāda akti, jā? Nu, tad ko jūs sagaidiet? Es pieļauju, ka tie varētu būt, ja kaut kāda likuma grozījumi, tas varētu būt varbūt kaut kāds risinājums attiecībā uz knābu, kas notiekās. Es domāju, ka tās tēmas šādas aptuveni varētu būt. Labi, tā kā tu neesi Saeimas deputāts, tad tu, protams, nevar atbildēt par Saeimas frakciju, bet tu man piedod, bet nu, ko jūs tur noakstījāties ar to šlesaru? Nu, tādā nozīmē, ka nu, tagad Brigmans vakar iznāk, saka, ne, nu, vispār, ja mēs tagad balsot, tā jau mēs tā kā balsot par izdošanu, nu, what the fuck, nu, viņš ir pieauguši cilvēks. Nu. Redzi, tas stāsts bija tāds, ka Mandāta un pieprasījuma komisija tā, kas izskatīja... Ja domājuši, nebūtu bijis tas, nebūtu Zetlera runas. Būtu. Zetlera runa būtu tikai citi iegāns, domāju, tāpatās, jo troksnis jau bija tāpatās, protams. Nu, labi. Jo arī šis arguments nav juridiski pamatots Zetlera. Nu, labi. Nu, saimē tiesības izdot vai neizdot, tāpatās par tiesnešiem, ja? Kad atsaukties uz tiesnešiem, kurus neizdev, tad jautājums, priekš kam tu vispār saimā likt šādi jautājumi balsot par tiesnesi? Kā tu beidz augstskolu, tu esi tiesnesis uz mūžu, viss.
Nu, tad kā tagad var pārnest? Jā, es saprotu, nu, tur tā, lai cik briesmīgi vakar Lembergs uzvedās sabiedriskā televīzijā, nu, bet tur šim salīdzinājumam bija, tur bija jēga, jā, ka nu, nav padomu varu tomēr. Nu, okay. Nu, lūk, un tur bija tā, ka mandāta komisijā bija divas prokuratūras vēstules. 25. Nemaldos datumā, 26. Mm. Viena saka, es varbūt tagad jauc, 25. Nu, datumā saka, ka prokuratūra uzskata, ka nav vajadzīgs, nu, neprasa saimai kratīšanu. Mm. Nu, tad atnāk vēstuli, kurš ģenerāla prokurors praktiski, ka neprasa. Nu, viss kārtībā. Nu, ka knāps prasa, bet prokuratūra tā kā nē. Tā kā nav vajadzīgs, okay. Jā. Un 26. Ka pēkšņi tā kā vajag. Tas pats cilvēks parakstījis ir, ja? Nu, protams, kad tur komisijā jukas neizpratne cilvēku tīri, tak nespēja, Latvijas sakot, nespēja iebraukt. Kas tagad ir noticis? Fiksi rītā jābalso, strauji nekavējoties, neviens nespēja vēl izlasīt vēstules un tik dzen uz priekšu. Tik tāpat, kā dzinu Latvijas vēstnes uz priekšu par nakti nodrukāt, lai būtu prezidenta lēmums, ja, galdā. Nu, kā piemērs. Un tur šis jautājums nebija neko līdzi izrunāts. Nebija koalīcijas sēde. Tad speciāls šāds jautājums svarīgs ielikts un koalīcijas sēde nesanāk. Koalīcijas sēde sasauc premjerpartiju. Viņi nesasauc. Tad nav iepriekš vispār izrunāts, kā rīkojamies, ko mēs darām, vēl kaut kā. Nu, un tas ir tā, ienes iekšā telpā, balsojam. Nu, tāpat arī apjukuši cilvēki nobalsoja, nesaprotot, pa ko es stāstu, jeb saprotot, katrs pēc savas izpratnes. Nu, labi, tas, ko tu saka, atbilst, kā oficiālā versija. Tā arī bija, jo neviens jau nebija, ne pat frakcijas sēde nesanāca ar šo jautājumu kopā. Ja? Protams, kad, nu, tur, labi, no sabiedrisko attiecību viedokļa mēs varētu pastīties, tad katrs varēja darīt savādāk, jo, kā saka, pēc kara jau tagad viss ir gudrs, ja? Nu, tas gan ir. Nu, labi, bet, nu, es domāju, ka tur bija kļūdas ar no daudz puses, no Šlesera puses pirmā uz lielākā kļūdas, domāju, ka bija, kurš varēja atrisināt jautājumu. Nu, tipa paskot, nu, ka viņš ir gatavs. Da, kad šur, nu, ko jūs? Tikai jā. Tā teikt, bērni istabā nelieniet iekšā, jo tikko kā vakar piedzīmes un rokas nostāja apmēr. Nu, kā piemērs, ja? Un viss, un viss kārtībā. Ja? Un tad pat nebūtu jautājums par balsošanu. Nē, man vienīgi ir prātā tas, ka tu teici, ka jūs atlaiši vienalga kaut ko teikt un vienalga pasūtīt. Es domāju, ka jā, jo tas nebija galvenais. Labi, bet tad man ir jautājums, nav runa par to ceturtdienu pārvēlēšanu, tad mēs varam atkal divi izgāsties ar prognozēm. Ja? Vai arī apzināt, sakam tagad pretējo, ja? No, jā, okay. Nu jā, lai būtu. Bet es gribēju jautāt, nu tas, kas ir tās spekulācijas par to, ka Zatlers tā kā varētu savu partiju.